Latviešu radio. Latviešu radio Ventspilī 94,5 FM. Latviešu radio un Ventas balss aicina. Piektdien, 27. Maijā, 7:00 vakarā, Olimpiskajā centrā Ventspils. Latvijas basketbola līgas 7. Izšķirošā finālspēle. Basketbola klubs Ventspils pret VF Rīgā. Ventspilnieki cīnīsies par savu 9. Titulu, un mums komandai noteikti jāpalīdz. Mēs varam, kad cīnāmies kopā. Mēs visi par Ventspili esam, ole, ole, ole.